Labdien! Pilsētai svētki. No manis novēlu viņai izaugsmi, cilvēkiem labu garstāvokli un, protams, daudz labus mirkļus, veselību. Ilžuk, nāc arī tu! Saknes un iedvesma, mana sākotne un mūžīgās mājas, smaržo un ziedi pilsēta mana. Skani un nekad nepārstāj elpot vienā ritmā ar vēju, jūru un ar stipro salacgrīviešu dvēselēm. Un, protams, ar mani. Es taču atgriezīšos. Eņģelbert! Svētki! Ну что, земляки милые, а? Ну, svētki, nu, праздник в общем, nu, atzīmēt vajag. Nu, bet tad, ziniet, tā mierīgi, tā draudzīgi, nu, pa čutačkai. Nu, vot, lai nav jāiejaucās tai te, nu, policijai un tur visādiem tiem te ātrajiem. Nu, viņiem arī taču праздniks. Tā kā s праздником. Ej, Dosjā! Svētki! Varu piedāvāt! Zivis! Novēlējums! Lai jums galdi klāti, pilni, bet ja nu pietrūkst, es varu piedāvāt zivis, visu kaut ko, un ja vairumā ir atlaidīte. Nu, daragie moji, es jums gribētu novēlēt palikt šeit, man te tā patīk, prom nekur. Un galvenais, lai jūs visi atrastu īsto mīlestību, tā kā es. Oi, Joļik, tu kur? Katram salacgrīvietim mājā jābūt vismaz 2 polšiem, bet tā ar mēru. Man pagalma visi tīrs. Puķi zied, gurķis augstīvs. Jāskatās, lai kaimiņi mājā mēsli nestāv kūts pakaļā. Un ja šitā mēs visi darīsim, tad salacgrīvā visi tīri dzīvosim. Tagad es pasaukšu kliedzēju mātei to brāļmeitiņu no Rīga, Apolinārī, nacu bērns to arī pasaka, kādu vārdi nacu. Vai, es tikko no jūrmalas. Jā. Tāds vējš un tāds saulriets, un te ir tik zaļi, un tā smaržo, nu tā kā simfonija, kā prelūdija. Vai, nu skaisti, bet ja tā nopietni, katrai pilsētai ir sirds. Un šī sirds ir viņas iedzīvotāji. Un es šai salacgrīvas sirdī novēlu dzīves prieku, veselību, līksmi, bērnu smieklus. Un tā tālāk, vai, es esmu pilnīgi pārņemta. Vai, es esmu tik apgarota. Vai, te ir tik skaisti. Paldies. Vai, un es varētu, uzrakstīt apcerējumu. Zini, ko mīlīt? No kaimiņu mājām atkal jau viens uz Angliju aizbrauc. Pajauns cilvēks. Jā, dzirdēju. Kur tu te nostājies? Pēc tā, jā. Sveika. Nu tā, lai vienmēr ir tie, kas grib atgriezties. Sveiciens salacgrīvai un tie, kas sirdī sevi jūt kā salacgrīvieši. Bet zini, pagā, bet vēl jau visi kāds brauc prom, bet kāds paliek.
Tas Japāns jau 4 gadus te dzīvo un vēl joprojām dzīvo. Jūs netic? Es pasaukšu. Cucuji! Mēs iesim. Vakar Salacgrīvā. Salacgrīva ir skaista pilsēta, kurā ir skaista arhitektūra. Cilvēki daudz dzied un skaisti dejo. Tādēļ novēlu Salacgrīvai. Saglabājiet savu kultūras mantojumu, skaisti dziedāt, skaisti dejot. Daudz baltu dieniņu laimiņā dodī, Dīžani, ražani, dzīvojoti, dīžani, ražani, dzīvojoti. Daudz baltu dieniņu laimiņā dodī, dīžani, ražani, dzīvojoti. Dīžani, ražani, mīlējoti. Salacgrīva pēdējos gados ir sasniegusi ļoti daudz. Un tas ir pateicoties tam, ka mēs esam ļāvuši viens otram darīt tiešām to, kas katram ir nepieciešams. Tas ir caur biedrībām, caur konsultatīvajām padomēm, ļaujuši katram, netraucējot viens otram, izpausties, būt radošiem. Un mūsu pilsētas panākuma atslēga nav noteikti uzbūvēti tilti vai uzbūvēti nami, bet tie ir paši cilvēki. Tie ir domājoši, spēcīgi cilvēki, kas veido šo pilsētu. Un tas mums dod pilnīgas iespējas un pilnīgas cerības arī nākotnē, jo ar stipriem, radošiem, gudriem cilvēkiem mūsu pilsēta vienmēr varēs būt drošībā, vienmēr tai būs nākotne. Daudz laimes, priekā! Salacgrīvai ne tikai jubilejā, bet visu laiku daudz turistu un milzīga attīstība. Daudz laimes, 2. B klases. Visiem! Prieku laimi Salacgrīvai! Salacgrīviešiem jubilejas gadā novēlu, lai viņi vienmēr būtu tik atvērti paši sev, saviem radiem, ciemiņiem, visiem no Latvijas, tieši kā šodien, un lai šeit cilvēki vienmēr gribētu atbraukt ne tikai jūsu svētkos, arī klasiskās mūzikas festivālā, pozitīvisā, lai visi vienmēr zina, ka Salacgrīvā visi ir allaži laipni gaidīti. Daudz laimes jubilejā Salacgrīvā 85 gados. Sveic, Salacgrīva! Daudz laimes jums visiem salacgrīviešiem jūsu jubilejā, te ir baigi forši. Daudz laimes visiem maniem draugiem, manai ģimenei un Salacgrīvai. Salacgrīva! Salacgrīvieši tevi ļoti mīl! Daudz laimes! Un zini, kāpēc viņi tevi mīl? Jo pamana visu, kas tev nav sakārtots, kurā vietā tu esi pamesta, novārtas. Ko tas nozīmē? Viņi par tevi uztraucas. Sveiki! Man sauc Jākaps, šeit dzīvoju kopš dzimšanas un novēlu Salacgrīvai, lai viņa paliek vienmēr mana. Apsveicam tev dzimšanas dienā Salacgrīva! Faini runde svinībāk Salacgrīvā! Es Magnes, Sintie, un mēs novēlam Salacgrīvai daudz laimes dzimšanas dienā! Omīte Māra, apsveicam tevi Salacgrīvas svētkos! Sveiciet svētkos Sniedzei, Uģim, Zintai un Pludmales pārām! Daudz laimes dzimšanas dienā, mīļā Salacgrīvā! Sveiciet svētkos! Un Masalacas! Rīga, Jugo, sveicam! Salacgrīva 85 gadu jubilejā! Daudz laimes Salacgrīva! Esiet sveicināti Salacgrīvā, manā pilsētā.
arī daudz citiem pilsētu kustībā. Kas notiek? Apkārt, mašīnas, cilvēki. Vienreizējākā pilsētā, kur noķert vislabāko saules iedeglu, kur cilvēki ir visforšākie. Jā, tā ir Salacgrīva. Tiekamies katru gadu šeit. Man patīk Salacgrīvas pilsēta. Arī patīk. Man arī. Man ir liels prieks, ka es esmu izaudzis šajā pilsētā Salacgrīvā, kurai šodien ir arī jubileja. Šogad aprit 85 gadi. Es ar to lepojos, bet ir viena lieta. Diemžēl, ir bēdīga vēsts. Ir slikta ziņa. Šī sliktā ziņa sarauz citu cilvēku sirdis un maciņus. Bet ziniet, šī bēdīgā ziņa nav mums salacgrīviešiem un arī rīdziniekiem, kur uzskata Salacgrīvu par otrām mājām. Šī bēdīgā ziņa ir Lembergam, Daugavpiliešiem un visām citām lielākajām Latvijas pilsētām, jo viņiem nav tik skaista jūrmala, akmeņaina un šis skaistais pasākums pozitīvs, kas notiek jau 7. gadu. Salacgrīva turies! Mēs sveicam Salacgrīvu 85 gadu jubilejā! Čau! Jau zini, ka šī ir par dienu. Šī ir diena, kad Salacgrīva svin savu 85. dzimšanas dienu. Šie ir svētki man, tev un visiem pārējiem. Gan mums kā pilsētniekiem, gan arī pilsētas viesiem. Tāpēc padarīsim šo dienu īpašu katrs sev un atceries. Tu neesi viens. Salacgrīvā es dzīvoju pavisam neilgi, bet uzskatu to par savu pilsētu. Novēlu ikvienam būt skaistam, ne tikai ārēji, bet arī iekšēji. Salacgrīvas biblioteka kopā ar lasītājiem mūsu Salacgrīvas jubilejā viņai velta šādas dzejnieku rindas. Būs brīnumi, ja vien tiem noticēsim, būs laime tad, ja paši pratīsim to dot. Būs prieks, ja, protams, citus ielīgsmot. Un nemaz nevajag tik daudz. Pavisam maz. Pavisam nieku, lai miesošs mirklis nestu prieku. Lūdzu Dievu, lūdzu laimu, Muzejs savai pilsētai Salacgrīvai novēl augt un veidoties par sakoptu un attīstītu Piejūras novada galvaspilsētu. Un Salacgrīviešiem mēs novēlam kopīgiem spēkiem strādāt tā, lai pēc 5 gadiem, kad mēs svinēsim pilsētas 90 gadu jubileju, mēs kopīgiem spēkiem būtu saglabājuši arī Salacgrīvu kā novada centru.
Un muzeja dāvinājums pilsētai jubilejas reizē ir Latvijas Tautas frontes Salacgrīvas nodaļas 25 gadu jubilejas izstāde. Ir izaugusi vesela paudze, 25 gadi ir pietiekami ilgs laiks, lai šī paudze būtu izaugusi un nekā nezinātu par to, kā salacgrīvieši piedalījās 3. atmodas laikā lielās politikas veidošanā. Daudz, kas pilsētā notiek tāds, kas ir svarīgi tikai mums, bet pirms 25 gadiem tas bija laiks, kad mēs bijām ļoti aktīvi un veidojām visas valsts politiku. Un tādēļ šajā izstādē stāsts ir par pirmo Tautas frontes sanākšanu Salacgrīvā 88. gada 24. augustā, par to, kā pirmo reizi Salacgrīvā uzvelk sarkanbaltu sarkano karogu, par Latvijas Tautas frontes Salacgrīvas novada nodaļas dibināšanas konferenci 89. gada 28. janvārī un par Salacgrīvas patriotu Bubi, jeb Robertu Spuriņu, un par vēl daudz ko citu. Salacgrīvieši, mēs ceram, ka jūs atbalstīsiet muzeju un nāciet un skatieties mūsu darbu. Salacgrīvai lielajos svētkos novēlam pilnus bērnu laukumus ar mazajiem ķipariem, atraktīvus, gudrus, talantīgus, izglītotus jauniešus, aktīvus, darboties gribošus, bagātus, visus pārējos iedzīvotājus. Un galvenais, lai Salacgrīva kopā ar Aimežiem un Liepupi kļūst par skaistāko, bagātāko un labāko novadu, kur dzīvot. Daudz laimes Salacgrīvā! Daudz laimes! Daudz laimes! Krodziņš Minhauzens pie Botsmaņa sveic dzimšanas dienā skaistāko valstu pasaulē un vismīļāko pilsētu Latvijā. Gribētu Salacgrīvas novada jauniešiem atgādināt vēl vienu reizi, ka mums ir fantastiskākais novads un atbraukt šeit biežāk nekā tikai uz pozitīvus un zvejnieku svētkiem. Lai mūsu pilsēta ar katru gadu vairāk plauktu un zeltu, lai mēs salacgrīvieši sirdī vairāk nestu gaišas domas un spēju priecāties par citu laimi un veiksmi. Pats galvenais, kas mums būtu jāatceras, ka laimīgs cilvēks ir paicis cilvēks. Novēlījums Lienas auditorija. Dārgie Salacgrīvieši, Kundzēs izglābšanas dienesti, jūsu svētkos jums novēlu gaišus svētkus. Tikai neatstājiet svecītes bez uzraudzības. Novēlam līksmus svētkus. Tikai neaizmirsīsim iztīrīt dūmeņus. Novēlam drošus svētkus. Neaizmirstiet, ka kūlu nedrīkst dedzināt. Mūsu telefona numurs ir 112. Salacgrīvas novada jaunatnes iniciatīvu centrs Bāka ar šo video sveic savu pilsētu 85. jubilejā. Lai ikvienam no mums izdodas radīt sevī patiesu svētku sajūtu un sajust gandarījumu, ka esam šīs pilsētas iedzīvotāji. Lai katru dienu ir kā svētku diena, paturēsim šīs priekpilnās sajūtas arī ikdienā, dāvinot viens otram patiesu smaidus un labu vēlējumus no sirds.